Re! Viss ēters ir te! No šīs nedēļas Jelgavas pilsētas slimnīcas nakts maiņā strādājošie saņem siltas vakariņas. Tas ir veids, kādā lielu paldies par mediķu darbu šajā grūtajā laikā nolēmuši pateikt Jelgavas uzņēmēji. Slimnīcas logos gaisma nenodziest nekad. Īpaši tagad, pandēmijas laikā, šoreiz gan pie slimnīcas pieripojušies autobusiņš nav atvedis kādu, kam steidzam nepieciešama mediķu palīdzība. No transporta līdzekļa slimnīcā tiek ienestas kastes, kurās glītis sarindot trauciņi ar vakariņām visiem 65 nakts maiņā strādājošajiem. Kastās pēc vakariņām atnākušās māsu palīdzes, tās sot patīkams pārsteigums. Un ne jau tikai tāpēc, ka nakts maiņā strādājot slimnīcas kafejnīca jau slēgta. Bet arī tāpēc, ka ir tik patīkama sajūta, zinot, ka kāds par tevi ir padomājis. Jā, gribam īstenībā pateikt lielu paldies par rūpēm par mediķiem. Protams, tas ir ļoti svarīgi. Ir patīkama, ka atbalsts, ir patīkama dzirdēt labus vārdus. Jā, jo sliktā mums tāpat ir apkārt daudz. Un ko nozīmē tāda silta, taustāma palīdzība? Ļoti patīkami no sirds. Smaržo visu vestibels, kā būs garšos, ja jūs mediķi ir izvēlīgi? Nē, garšos. Ilgi runāties māsu palīdzēm gan nav laika, jo slimnīcā, īpaši jau Covid nodaļā, darba esot daudz, tomēr laiks silto vakariņu un arī deserta notiesāšanai atradīšoties. Nu, ziniet, mūsu visi pacienti jau pabaroti, jā, tagad kāds laiciņš arī mums būs, jā. Bet tas jums ir pārsteigums, ka šāda akcija? Jā, tas ir pārsteigums. Es dzirdēju, kā ir, tur dzirdēju, bet tas ir pārsteigums, jā. Liels paldies, tas ir ļoti patīkami, jā. Par siltām vakariņām COVID-19 frontē karojošiem mediķiem parūpējušies Jelgavas ražotāju un tirgotāju asociācijā esošie uzņēmēji un privātpersonas. Līdz šim Jelgavā uzņēmēji finansēja salūtu Latvijas dzimšanas dienā, bet līdz ar COVID-pandēmiju nolēmuši ziedot labdarībai. Pagājušajā gadā mēs atbalstījām bērns invalīdus un virtuves trūkums ietējām caur baznīcām. Un šogad mēs izlēmām pateikt tiem lielu paldies mediķiem, gan morāli atbalstīt, gan arī materiāli. Labdarības akcijā mūsu mediķi, mūsu dzīvība saziedot jau 6000 eiro, kas ļaus siltas vakariņas slimnīcas darbiniekiem nodrošināt 3 nedēļas. Asociācija cer, ka parūpēties par mediķiem varēšot arī ilgāk, vismaz līdz brīdim, kamēr Covid vilnis atkal noplaks. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.